sveiciens visiem. Nekad, man liekas, nekad šajā šķūnī vēl nav bijis tik daudz cilvēku kā šodien. Un, jā, es neesmu sagatavojis runu, tāpēc, ka es neesmu rakstnieks. Un, nu, es tagad domāju, es uz trīs lapām lasīšu runu, nebūs interesanti. Bet mums ir meža ziņas, reko es tikko atradu, un izrādās vienu lapu iekšē dažādas meža ziņas. Jūs runājāt par ūdeni. Mešs un ūdens. Tas ir brīnišķīgi kārā līst. Mežam to vajag. Vajag tāpēc, ka pirmkārt pēdējās 10 dienas mizgrauzis krietni mazāk lidot. Pilnīgi nopietni, tāpēc, ka ir vēsāks un mitrāks. Otrkārt, ugunsgrēki ir samazinājušies. Trešais, ūdens palīdz mežam augt, bet tikai ar vienu norunu, ja viņš tiek aizvadīts. Ja ir grāvis vai upe, ūdenim ir visu laiku jākustās mežā. Ja ūdens nekustās, mežs stagnē, degradējas un iet bojā. Kā to var redzēt šur tur? Tas ir par mežu un ūdeni. Vēl viena interesanta ziņa, kas no meža akal, ko es te lasu, ir par šito te šķūni. Visi dzirdējuši par tādu globālo sasilšanu. Runā, cits saka, ir, cits saka, nav. Trumps saka, ka nav, zinātnieks saka, ka ir. Šī šķūnī ir pilnīgi droši apmēram 6 kubikmetri koksnes izmantots tajās konstrukcijās. Un tas nozīmē, ka 6 tonnas ogļuskābās gāzes ir noglabātas droši. Kamēr vien tas šķūnis stāvēs, tikmēr viņas mums te nebojās to klimatu. Jā, ja tas šķūnis sapūst, tad viņas atkal nonāks gaisā. Tāda arī ziņa. Tad, nu... Tā ziņa, kas nemainās gadu no gada, ir tas, ka papīrs ir atjaunojums resurss. Papīru var pilnīgi droši izmantot, rakstīt, drukāt, un man mīļākās grāmatas un žurnālēs vien ir papīra formātā, nevis e-formātā. Pēdējā ziņa, ko es gribu teikt, pirms es ceru, ka man iedos pavisam drīz aploksni nolasīt, ir pavisam paradoksāli. Pagājušo gadu es šeit stāvēju un pasniedzu balvu jaunaudzu divām brīnišķīgām dāmām. Atceraties? Kurš atcerās? Visi atcerās. Un ticat vai ne, mums gada vidū bija konkurss uz vienu jaunu amatu vietu, kas ir izveidot. Un konkurss bija sausmīgs sarežģīts, viņā bija 250 pretendentu un 3 kārtas. Man pašam bija intervijas tikai ar 3. Kārtas, kas bija tās 2,5 kārtas, jau izgājuši sauri. Tie bija 6 cilvēki, ko bija intervijas. Un izrādījās, ka pati labākā no visām bija viena dāma, kas pagājušajā gadā saņēma jaunaudzi. Viņa tagad strādā pie mums Latvijas valsts mežos. Ar to es arī jūs visus apsveicu. Aplausus tai dāmai par pagājušo gadu. Jā, bet nu ir tas moments. Nu ir tas moments. Kad ir jānolasa balvas jaunaudzes saņēmēji. Un tā ir Laura Melne par grāmatu Sunāns breivēbā. Kamēr Laura nāk, es ļoti ceru, ka nākamā būs Sunāns mežā. Vakar, labs vakars. Man ir liels gods šeit atrasties un liels paldies par augsto apbalvojumu, jo rakstot Sunānu nevienu brīdi tā nebija kaut kāda mana ambīcija kļūt par rakstnieci. Tā bija tāda pandēmijas garlaicības ideja šķirstot kādu citu Vivianas ilustrētu grāmatu un domājot, ka būtu brīnišķīgi, kā arī latgaliski būtu kāda tik skaista grāmata. Un liels paldies manai ģimenei un manām kolēģiem Latgaļīšu kultūras kustībā Volūda Paļģis Eģeit par to, ka man teica, bet Laura varbūt tu pati arī gribi uzrakstīt to grāmatu. Tāpēc man arī vislielākā pateicība ir Vivianai par to, ka tu atsaucies manai idejai tajā brīdī, ka tā bija absolūti nekonkrēta un skanēja tā, ka varbūt mēs varam izveidot kādu bagātīgi ilustrētu grāmatu bērniem latgaliski. Milzīgs paldies ceļu arī uz Liepāju manai redaktorei Janai Eglei. Ja es zinātu, ka darbs ar redaktoru ir tik viegls un brīnišķīgs, tad es varbūt jau agrāk būtu sākusi kaut ko rakstīt. Un jā, lai arī es esmu sapratusi, ka pats svarīgākais un augstākais novērtējums ir dzirdēt, ka bērniem patīk Sunāns, ka bērni smejas to lasot, tomēr arī šī profesionāļa atzinība man ir ļoti, ļoti svarīga. Tā pierāda, ka
tas, ko es daru, ka tam ir vērtība un ka ir vērts arī turpināt, jo to nu es esmu sapratusi, ka man patīk rakstīt bērniem un man šķiet ļoti svarīgi to darīt un darīt tieši latgaliski. Vēl es gribu pascēt, ka tas notikums ir cieši svarīgs ne viņa maņa, bet arī latgaļīšu literatūrai kūpumā. Par to, ka latgaļīšu autori bīži viņi bez īmasla soka, ka viņi varbūt nezajūtās eisti labi pieņemti tā saucamajā latvīšu kūpu nacionālajā literatūrā. Itei Bolva ir precedents, ka arī par latgaļiski pierakstētu gromatu var saimt valsts marūga apbalvojumu. Tas ir cieši svarīgi. Paļģis! Thank you.